Re, viss ēters ir te! Jaunziņa noslēgumā vēl par to, ka iecere apbūvēt plašu teritoriju iepretimi Jelgavas pilī atkal raisa diskusijas. Jau pirms vairākiem gadiem būvniecība šajā vietā atcēla sabiedrības pretenziju dēļ. Tagad jautājums aktualizēts un daļa iedzīvotāja nostājas pret, jo celtniecības vieta jelgavniekiem ir nozīmīga un viņi nevēlas tur pieļaut apbūvi. Detaļu plānojuma teritorija atrodas Lielupes labajā krastā, kas jelgavniekiem ir nozīmīga vieta, iepretim Jelgavas pilī. Šeit plānots attīstīt teritoriju vairāk nekā 35 tūkstoši kvadrātmetru platībā. Zemes īpašums piederas Auras centrs, kas arī rosināja detaļu plānojumu un vidas pārskatu izstrādi. Pašvaldība informē, ka jaunas apbūves veidošana šajā teritorijā ir atļauta, un šobrīd tiek vērtēti dažādi attīstības varianti. Šobrīd šeit noteikti netiek plānots būvmateriālu veikals, ir runa tātad par publisko apbūvi, par modernu tirzniecības pakalpojumu centru, bet tas, kas tieši atradīsies šajā plānotajā objektā, to vislabāk pateiks paši attīstītāji. Mēs ļoti ceram, ka šodienas publiskās apspriešanas sanāksmē tas arī tiks darīt zināms sabiedrībai. Ēkas apjoms būs jāveido dažādos augstumos un formās, izvairoties no vienlaidus fasādēm. Biedrība Jelgavas attīstībai aizstāvot iedzīvotāju intereses, kas jau pirms vairākiem gadiem bija pret abūvas iecerēm, arī tagad uzsver, ka šobrīd ir gan daudz neskaidrību, kā plānotais objekts iekļausies pilsētvidē un kā tiks sakārtot infrastruktūras jautājumi. Pēc lokāla plānojuma ir jābūt rotācijas aplim Cukura un Rīgas ielas krustojumā. Šobrīd tur ir uzlikts luksofors, kas šajā vietā pa galam neder. Ja? Tur ir dramatiski tā plūsma jau ir dienas garumā no rītiem un vakaros pēc darba. Tur ir vienkārši briesmīgi. Un ja vēl uzliek luksofori, tad būs sastrēgums līdz Dobelēju un līdz Olainēju. Arī Jelgavā sastaptie iedzīvotāji saka, ka viņi ir preti ieceri, jo esošā teritorija cilvēkiem ir vienmēr bijusi kā atpūtas vieta. Man jau izklājas piedzīt ar viediem, ja viņi tur tiek sāc visu izklājas, man jau nav tur. Tas man vajag nepatīk. Protams, kad kaut kāda attīstība ir vajadzīga, bet tur nāks līdzi gan transporta plūsma palielināsies. Tā, ka tie plusi un mīnusi tur jāprasa tiešām tiem vietējiem, kas tuvāk dzīvo. Nē, to nu gan es negribētu. Ir cevišķi te vasarā, te tik daudz nāk tie cilvēki peldēties, jā, bērni, jā. Apspriedi šodien notika attālināti, tajā piedalījās 54 cilvēki. Apspriedi turpināsies vēl līdz 20. janvārim. Ilze Daukanta Sterģe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.